Ja, un man liekas, tas ir saistīts ar to milzīgo ekspektāciju, kas tiek uzlikti uz vieniem nabaga svētkiem. Un milzīgs jau arī tāds spiediens uz to vecīti. Nu jā, viņš tomēr vecs vīrs, pasties. Viņš ir tikai cilvēks. Jā, tāpat tās kā ar straujumu. Nu, ko var gaidīt? Nu, taču viena ome, ko viņa var izdarīt mums. Nu, ne jau viņa viena visu darīs. Nu, Bet, Dievs uzkrāja tik, cik tu vari nest. Vai vairāk kā iepriekš Arī vairāk kā Bergonim, piemēram. Kaldu? Nē. Jā. Un tāpēc, man liekas, arī visa tā kultūra, kas ir apkārt, tīpaši, teiksim, dziesmas Ziemassvētku, viņas ir pārāk priecīgas, es uzskatu. Kuras? Ja mēs vienu pārtaisījām, mēs uzrakstījām jaunu tekstu, dziesmai priecīgi Ziemassvētki, jārēķinās ar to, ka viņi būs cauri tūliņi. Ja, un man liekas, ka cilvēkiem jāsaprot, ka tie ir vienkārši normāli Ziemassvētki, jo starp citu tā ir latviskā dzīves ziņa. Ja, un man ienāca prātā, ka varbūt viņi varētu mēģināt nospēlēt un nodziedāt. Tad nav daudz, 4. Pie klavierēm? Ērtāk būs, ērtāk būs, jo dīvāns viņš nav tāds īpaši. Tas ir tas, uz ko es varu spēlēt. Iespējams, mēs tagad mainīsim vēstures gaitu. No šīs dienas visas Ziemassvētku dziesmas paliks šādas. Un es domāju, ka būs daudz labāk. Normāli Ziemassvētki nāk, nevajag tāpēc visiem trakot sākt. Nauda mums ir, bet nav baigi daudz, netērē vairāk par tik, cik ir ļauts. Normāli Ziemassvētki klāt, mamma karbonādi klapēt sāk. Rasos mums ir kā vienmēr par daudz, bet pīrāgos vienmēr speķa par maz, speķa par maz. Normāli Ziemassvētki nāks, neceri, ka pēkšņi sniktes sāks. Mājās tak tu sēdi, palielam vienalga tev. Normāli Ziemassvētki nāks, normāli Ziemassvētki nāks. Ziemassvētki klāt, jau no 5. decembra te nāk. Normāli Ziemassvētki klāt, tie būs tādi paši kā pagājušgad. Normāli Ziemassvētki. Danši gēdz, danši. Hits. Un saprāt, pēc šīs dziesmas, kas notiks, būs forši. Jā.
Ja šīs ir tavas cerības, ja tu šito gaidīji, ja un šis ir ok, tad jebkas vairāk būs kolosāli vienkārši. Jo, zini, vienmēr es atceros, ka, ja ir kaut kāda baigās nepatikšanas dzīvē vai kaut kas tiešām baigi slikts notiek, es atceros, ka Mārtiņš Rītiņš teica, ka nekas nevar būt sliktāks par pārceptu zivi. Līdz ar to es saprotu, ka es iedomājos, ka tomēr man viss ir kārtībā. Kas nemīl vīnu, sievietes un dziesmas, muļķis arī nomirs. Martins Luters. Es domāju, ka Mārtiņš Rītiņš atkal. Es domāju, ka Marģers Martins. Kurš Mārtiņš? Nē, viss kārtībā. Viss ir kārtībā. Ko tu saki? Kas nemīl vīnu, sievietes un dziesmas, muļķis arī nomirs? Kādas tev ir pārdomas šī jautājumā? Seksuālo minoritāšu jomā? Jā. Tu zini, man laikam nav viedokļi par šo jautājumu. Labi parunājām toties. Decembris. 10 koncerti, solo koncerti, kamera koncerti vai kamēr koncerti. Kamēr koncerti, tikmēr kamēr. Kamēr koncerti ir Mārim Sirmajam. Tev ir kamera. Tad ar īso. Kuri instrumenti, instrumentiem tātad albumu mēs nesagaidīsim uz Ziemassvētkiem? Labā ziņa ir, ka Ziemassvētki tomēr ir cikliski. Šiem ne, uz nākamajiem, kas zina, jo tāds plāns mums ir. Jā, bet ne šajos. Bet vispār instrumenti ir sveiki un veseli. Mēs ar citu Reini satikām, pilnīgi nejauši, un arī pajautājām, kā viņam iet, un izrādās tieši tā arī kāds stāst, visu kolosāli, visu labi, Reinis priecīgs. Tāpēc mēs arī parādīsim video, lai nav tā, ka mēs satikām un nevienam nerādam. Tā mums gadījumā reti notiek. Gadījums, jā. Šis ir tas gadījums. Lūdzu video. Mirkšķinu acis un smilkstu pēc tevis. Elpoju dzīvi nolīdis ēnā. Zinu, ka pasaulē sētas pusē ir vēl viens, kurš līdzīgi sajūt un domā. Vai ir vēl kāds, kurš līdzīgi domā? Pilnīgi viens, milzīgā burzmā, pilnīgi viens. Es pamazām pazūdu ezera dzelmē. Pilnīgi viens, es dodos pie tevis. Pilnīgi viens, pilnīgi viens. Jā, tā. Tādā ziņā skaidrs, ka Reinim viss kārtībā, viņš gaida nākamo gadu. Tevis labā noskaņojumā, Ziemassvētkiem atbilstošā noskaņojumā.